Nakts medības no Torņiem pierīgā Līču pļavās pirms gandrīz 2 gadiem beidzās ar uzņēmēja Jāņa Garkalna nošaušanu. Pierādījumi rāda, ka viņš mira no sava drauga, Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes priekšnieka Jura Šultes raidītās lodes. Ģenerāļa tiesas prāva atklāja visai neglītu skatu uz tās nakts notikumiem. Gan alkohola iedzeršanu pirms medībām, tepat netālu esošajā pirtī, gan laicīgu ātrās palīdzības neizsaukšanu, ļaujot Garkalnam nomirt. Trešdien Rīgas rajona tiesā Jūrmalā pratināja slepkavībā ar netiešu nodomu apsūdzēto Šulti. Uz tiesu ieradušies arī mirušā tuvinieki, kuriem aizvien nav pilnas ainas par traģiskās nakts notikumiem. Teiksim tā, lieta ir izskatīta diezgan labi. Par skaidrību ir jautājumi, jo skaidrība vēl nav, tāpēc arī šobrīd notiek tiesas process, kurā mēs vēlamies to visu noskaidrot. Šodien būs pirmā tiesas sēde, kad tiks pratināts pats Juris Šulte, un tad mēs šodien tikai redzēsim, ko viņš runās un kā viņš uzvedīsies. Šultes advokāti tiesa iesniedz izdrukas par veiktajiem maksājumiem nošautā ģimenei, atsauksmi no mednieku kluba un sarakstu ar karjeras laikā saņemtajiem apbalvojumiem. Apsūdzētais var vēlties sniegt liecību, un pirms tam es pajautāšu, vai piekrītat, ka par žurnālistu jūs pirmot filmēt. Par filmēšanu es nepiekrītu. Šultes iztaujāšanu tiesa atļāva žurnālistiem fiksēt tikai audio formātā. Viņš sāka ar atvainošanos nošautā Jāņa Garkalna tuviniekiem un draugiem. Vainu pretiesiskā nonāvēšanā viņš neatzina. Ka neaizstīgas faktu, ka tieši manis izšauto lodi ir nogadinājis Jāņa Garkalna. Taču jau bojām nesaprotu, kādā veidā tas varēja notikt. Šultem bija ierocis ar klusinātāju un termālo tēmekli. Viņa versijā figurēja pa pļavu skrienoša lapsa, pa kuru it kā izšāvis, taču nav pārliecināša skaidrojuma, kā lode trāpīja uz pārsimtu metrus tālāk augstu tornī sēdošajam Garkalnam. Šulte pieļauj, ka lode pret kaut ko atsitusies un mainījusi lidojumu virzienu. Par Šultes stāstījumu lietas dalībniekiem bija daudz jautājumu. Kāpēc pirms medībām lietojāt alkoholu? Jā, es... Tad atbraucu pie Jāņa, un es tā nebeigšu, kā lietojām, es vairāk teicu, ka nogaršojām iedarēm. Viņš teica, ka draugi bijuši atraduši plūmi uzlējums bija, iesāka pudelē. Tās viņš ielēja vienu mazo glāzīti manu cev, un tad bija kaut kāds degvīns vēl plūmi. Jātājums bija, kāpēc? Jūs būtāt augstu rangu policijas darbinieks, jums iežādas medībās lietojot alkoholu. Un pieļaujot, ka cits medību dalībnieks dara to pašu. Mēs jau uzreiz nebija. Atbildēt lūk uz jautājumu. Uzreiz nebija paredzēts. Es mēs 2 stundas pagāju. Bet šāviena, kas trāpīja Garkalnam, pagāja vairāki 10 minūšu līdz Šulte un trešais medību dalībnieks Jānis Leimans esot viņu atraduši tornī. Taču pat tad abi nav steidzīgi rīkojušies, jo domājuši, ka viņš aizmits, apgalvo Šulte. Asins pēdas nesot redzējuši. Pulksten 23.07. Šulte pēdējo reizi pa telefonu runājas ar citā medību tornī esošo Garkalnu. Var pieņemt, ka dažas minūtes vēlāk Šulte izšāvis, jo pēc tam zvanījis Garkalnam, kā teica Šulte, lai stāstītu par lapsu, bet viņš nav cēlis. Ap 23.50 Šulte un Leimans pienākuši pie Garkalna torņa. Viens pēc otra nesekmīgi centušies viņu pamodināt. Leimans to pat uzfilmējis. Ar torņu būs kā pēc, redzēt Jānis Garkalns un jāsūtējis un sēdi, ka es nedaudz papatinājies pēc un teicu, vai mostas izskatījās ar Garkalns jāģītis, tolkošiņi ir parasti. Tā vietā, lai sauktu neatliekamo medicīnisko palīdzību, Šulte aptuveni 40 minūtes vēlāk sāk apzvanīt paziņas, lai noskaidrotu Garkalna tēva telefonu. Gribēs pavaicāt, vai tēvs lieto kādus medikamentus. Neatliekamai palīdzībai mednieki piezvanīja 1:20 naktī, aptuveni 1,5 stundu pēc tam, kad Garkalnu pirmo reizi ieraudzījuši nekustīgi tornī. Mediķi Garkalna dzīvību neizglāba. Vēlākā tiesu medicīnas ekspertīzē pieļauts, ka iznākums varēja būt cits, ja medicīniskā palīdzība būtu veikta savlaicīgi. Jūs atrodoties medībās. Jūs izdarat šāvienu, labs un nesameklēju. Jūs pienākat pie jūsu labākā drauga, kas nereaģē, neatbild, nekustās. Kādēļ jūs neizsaucat, nekavējoties pārdomu palīdzību? Jo
likās, ka uz tā augšā, man likās, ka viņš ir dzīvs, un tas tur neliecināja. No 21.50 visu to laiku līdz 1.20 jūs nesapratāt, ka kaut kas nav tā un ka ir vajadzīga palīdzība. Nu es nesapratu. Vilcināšanās saukt mediķus nav vienīgais caurums Šulcs liecībā. Viņš nevarēja paskaidrot, kāpēc pēc šāviena 8 reizes nesekmīgi zvanīs Garkalnam, kā rāda telefona dati. Šulcs skaidro, ka nejauši kaut ko saspiedis mitrā laika dēļ. Šulcs kungs, Latvijas televīzija, vai var jums precizējošu jautājumu saistībā ar jūsu liecībām? Nu jā, bet es saprotu, ka jūs tā kā atzīstat, ka jūs varētu būt izšāvis, bet ka... Es jau savu pats. Jā. Viņš atzīst, ka ir viņu visu to lodi nogalnāts cilvēks. Jā. Bet ne jau speciāli šausu šo te cilvēku. Un tas rikušets tad pret ko varētu būt iespējams, pret ja tāds ir bija? Pēc teorijas rikušets arī pret ūdeni mēdz būt. Nu labi, tur ūdens nebija. Pret kāda akmene, koka, vienalga, kur neviens jau nav pētījis to vietu. Ir 3 metri apkārt apskatīts tai vietai, kur Šulcs kungs norādīja, ka ir tā labs bijusi. Atbildīgo dienestu darbs slepkavības vietā patiešām ir uzmanības vērts. Tas, ka Garkalns miris no lodes, piefiksēts tikai vēlāk morgā. Kad policija ieradās notikuma vietā, glābēji jau bija Garkalnu nocēluši no torņa. Mediķi izsniegtajā izziņā bijis minēts līķis bez vardarbīgas nāves pazīmēm. Taču lietas materiālos pavīd arī ugunsdzēsēja liecības par asins pilēm augšā tornī. Iespējams, paviršo vietas apskati var izskaidrot ar ģenerāļa Šulta augstu amatu policijā. Lai gan viņš noliedz, ka kādam būtu stādījies priekšā, viens no lieciniekiem atcerējās, ka Šulta esot minējis, ka ir kaut kāds rajona priekšnieks. De facto zināms, ka plašāk tika izmeklēta arī iespējams nolaidīga policijas rīcība, taču tā kā lieta par slepkavību izdevās novest līdz tiesai, no policistiem sodīja tikai vienu darbinieku par apskates protokola viltošanu.